Latvija ir ļoti augstvērtīga zeme. Mums ir saule, līst lietus un ir čakli cilvēki, kuri visos vēstures laikos ir meklējuši iespēju sevi nodrošināt ar pārtiku un citu dzīvē nepieciešamo. Latvijā lauksaimniecība vairs nav tikai tradicionālais darbs uz lauka vai mailopa audzēšana, bet tas ir nopietns bizness, kam ir nepieciešami kvalificēti speciālisti, kuri spētu vēl vairāk attīstīt šo nozari, jo katru gadu katastrofāli trūkst kvalificēti un zinošu darbinieki. Zinošos speciālistus lauksaimniecībā sagatavo Latvijas lauksaimniecības universitātes lauksaimniecības fakultāte. Katru gadu fakultāte vidēji beidz 60 līdz 70 absolventi, tātad nevar teikt, ka nozarei aizietu maz speciālistu. Taču jāsaka, ka liela daļa no šiem jaunajiem speciālistiem atgriežas tajos ražošanas uzņēmumos vai tajās zemnieku saimniecībās, no kurām viņi ir nākuši. Un tajā, ja mēs tā varētu izteikties brīvajā tirgu, varbūt tiešām paliek maz speciālistu daudzums. Tātad lauksaimniecības fakultāte kopā ar, nu, varētu teikt, ar izglītības un zinātnes ministriju daudz dara, jo mūsu fakultātē ir piešķirtas 213 budžeta vietas, kas ir samērā liels budžeta vietu skaits, un mēs vēl uzņemam studējošos arī pa maksu. Jau šobrīd sadarbojoties ar Latvijas institūcijām un ārzemju partneriem ir divi institūti ar modernām mācību zinātniskajām laboratorijām, taiskaitā molekulārās ģenētikas laboratorija, mācība un pētījuma saimniecība Pēterlauki, zirgkopības mācību centrs Mušķi un augu šķirņu saimniecisko īpašību novērtēšanas laboratorija. Lai pēc iespējas augstvērtīgāk varētu nodrošināt tādu izglītības kvalitāti, kādu pašlaik vēlas atrast dažādu jomu speciālisti. Profesionālā bakalaura studiju programma lauksaimniecība tiek izveidota atbilstoši tiem normatīviem aktiem, kādi mūsu valstī pastāv. Un no otras puses, tā kā tā ir profesionālā bakalaura programma, kas jauniešiem nodrošina gan bakalaura grādu, gan vienu izvēlētu profesionālo kvalifikāciju, tad mums šīm profesionālā kvalifikācijā apgūstamajām zināšanām ir jābūt cieši saistībā ar profesijas standartu. Un, protams, ka profesijas standarta izstrādē mēs piesaistījām nozares uzņēmējus, jo tikai tā mēs varam gatavot speciālistus ar tām zināšanām un prasmēm, kāda nozarei būs vajadzīga. 1863. Gadā aizsākās augstākā lauksaimniecības izglītības speciālistu sagatavošana Latvijā, kas laika gaitā ir ļoti mainījusies un progresējusi, sniedzot studentiem ne tikai teoretiskās zināšanas, bet arī praktiskās. Un tā lieta, kas šobrīd ir vēl tā vairāk nostabilizējusies, tā ir mūsu šobrīd vienīgā pamatstudiju programma, profesionālā bakalaura programma. Un tas nosaukums profesionālais bakalaurs jau pats pasaka, ka mums ir gan šī teorētiskā daļa, gan praktiskā. Un studiju laikā ir veseli 20 kredītu punkti profesionālā praksa, kur studenti dodās individuāli uz lauksaimniecības uzņēmumiem. Studiju process ir ilgs un nereti arī grūts, taču katrs students ir apmierināts ar savu studiju izvēli, lai gan tā nevienmēr ir bijusi viegla. Īstenībā man tas stāsts tāds diezgan interesants, jo es jau visiem saku, ka 12. Klasē es vēl nedomāju, kad es noteikti nākšu uz Jelgavu, vairāk sliecos uz Rīgas žurnālistiku, uz tādām lietām, bet kaut kā tā sakrita, ka tas ir arī ģimenē, kad mums ir zemnieku saimniecība un ir vajadzīgs tas pēctecis, kas to visu turpina. Es domāju, es jūtu, ka es to varu un ka es to gribu, un tāpēc izlēmu atnākt uz Jelgavu, uz lauksaimniecības fakultāti. Un izvēlējos studēt tieši uzņēmējdarbību, jo uzskatu, ka mācīties tikai uzņēmējdarbību kā ekonomika, tas nav perspektīva, ir vajadzīga nozare, un tā kā Latvijā lauksaimniecība ir strauji augoša nozare, es izvēlējos tieši šo studiju programmu un to nenožēloju. Es ilgi nevarēju izlemt. Iet uz lauksaimniecību vai iet uz inženieru tehnoloģijām. Un tā es ilgi domāju un sāku domāt, kas nākotnē būs svarīgāks. Ieskrūvēt lampiņu vai arī tur kaut kādas pārvades saistībā ar elektroenerģiju sakārtot vai arī tomēr saražot pārtiku cilvēkiem. Es pat esmu rīdzniece un šajā universitātē es iestājos vecāku modināti, jo savā ziņā tā bija kā nepieciešamība, bet es esmu ļoti, ļoti apmierināts. Sākumā es pabeidzu Latvijas lauksaimniecības universitātes ekonomikas fakultāti, tagadējo ESAF. Divus gadus padarbojos lauksaimniecības nozarē un tomēr arī rūkti apdzinājos, ka pietrūkst agronomijas iemaņu un zināšanu un uz konsultantiem nevienmēr var paļauties.
Un, nu, tā apstākļa iespaidā vienkārši atnāca noskaidroja, lai es ar savu tagadēju izglītību varu startēt lauksaimniecības fakultātē zem kādas programmas, tieši zem laukkopības, kas ir nu, tieši ar manu saimniecisko saistīts. Lai nodrošinātu augstvērtīgu mācību procesu, fakultātē strādā spējīgākie mācību spēki un vadošie pētnieki lauksaimniecības nozarē. Pasniedzēji mums ir tiešām ļoti, ļoti forši, viņi ļoti pretimnākoši, es varu teikt tikai visu to labāko. Mācību procesā ļoti interesanti tieši lauksaimniecības fakultātē ir tas, kad mums ir prakses katru gadu. Pirmajā kursā tās ir divas prakses gada sākumā, kas ir vispārīgā prakse, kur iepazīstina ar pašu nozari. Otrajā kursā ir mēs dalāmies jau pa specializācijām. Mums ir četri novirzieni, ir lauksaimniecības uzņēmuma vadītāji, cilts lietu zootehniķi, dārznieki un agronomi. Jā, un tad studijas ir četras gadus, ir profesionālās bakalaurs, un tieši tāpēc, ka tas ir profesionālās bakalaurs, ir šīs te prakses. Un mums studentiem šīs te prakses ir gaidītākais moments, jo tā ir tā iespēja izrauties no studijām un pavadīt kopīgu laiku un arī iegūt tās zināšanas liederīgi izmantot tiešām reālajā praksē. Tad ir, protams, dažādas arī mācību ekskursijas, kur mēs dodamies uz saimniecībām, piemēram, nesen mēs bijām pie Atas Laktara saimniecībām. Un šīs iespējas, ka mēs varam doties redzēt reāli, fiziski, kā tas dzīvē darbojas, tas ir ļoti, ļoti svarīgi. Un tāpēc es uzskatu to kā ļoti lielu plusu, ka mums ir šī te praksa. Lauksaimniecības fakultāte katram studēt gribošajam studentam nodrošina ļoti plašas un vispārīgas zināšanas, lai pēc iespējas labāk varētu sagatavot nākamos speciālistus. Lai gan es esmu uzņēmējdarbības studenti, man tās zināšanas ir gan sākot no to, kas, no kā sastāv zeme, kā viņa ir jāmēslo, kā ir pret viņu jāizturās, līdz pat dzīvniekiem, putniem un ekonomika, makroekonomika, pat valsts līmenī, un esam pat skārši politiku, tā kā tas ir ļoti plaši zināšanas, ko es esmu līdz šim šeit iegūsi, un es ceru un jūtu, ka arī nākotnē to visu varēšu paplašināt, iespējams arī varbūt vēl kādu ņemot klāt vēl kaut kādu citu nozari vai ko. Katrā ziņā tā izglītība ir ļoti tāda plaša. Dažreiz varbūt šķiet, ka pārāk daudz, bet ja tu to tā spēji sevi paņemt un saprast, tad ir ļoti vērtīgi. Tagad trešajā kursā ir tiešām šie pamat studijas, kad tiešām es mācos laukkopību un augsnes agroķīmiju. Tādas lietas, kas tiešām noder un kuras man tiešām visu laiku kā lauksaimniekam nāks pielietot praksē. Papildus studijām nemazāk svarīgi ir ārpus lekciju dzīve. Lauksaimniecības universitātē kā tādā vispār kopumā ir ļoti daudz iespējas, kā izpausties. Ir dažādas studenta aktivitātes, gan iesaistīties lielajā pašpārvaldē, gan dažādās sporta nodarbībās, gan ārpus studiju aktivitātēs, kas viena no aktivitātēm ir iesaistīšanās studenta pašpārvaldēs. Mūsu universitātē tās ir 8 studenta pašpārvaldes katrai fakultātei. Mums ir svarīgākie pasākumi, ir gada sākumā ir azimetologa svēta, kad pirmkursnieki tiek iesvētīti. Tad mums ir pašas iesvētības kā fakultātē, tad ir arī Ziemassvētku balu, ko organizē Jelgavas pils, tad mums ir Valentīna dienas pasākums, ko organizē arī tieši tikai mūsu fakultāte, tas ir mūsu fakultātē īpašs pasākums, un mums arī rudenī ir vecāucē ražas svētki. Vislielākais un gadītākais studenta pašpārvaldes organizētais pasākums ir agronoma dienas, kas ir tiešām ļoti grandios. Mūsdienās lauksaimniecības fakultātes absolventi ir ļoti pieprasīti un tiem paveras visdažādākās darba iespējas, kā piemēram tiešā lauksaimniecības ražošanā vai arī kā algotiem speciālistiem vai individuāliem komersantiem. Absolventiem ir iespējams strādāt par speciālistu dažādās lauksaimniecību apgādājošās kompānijās, sēklu, minerālmēslu un augu aizsardzības līdzekļu izplatīšanas firmās, kā arī absolventi var strādāt bankās par kredītu konsultantiem vai augsta līmeņa ierēdņiem un kas zin, varbūt nākamais ministrs būs tieši no lauksaimniecības fakultātes, ka nekā pašlaik tās absolventi, pateicoties kvalitatīvajām zināšanām, strādā Latvijā vadošajos ar lauksaimniecības nozari saistošajos uzņēmumos. Jānis lauksaimniecības fakultāte neklātienē absolvēja 2012. Gadā. Tā iegrozījās, ka izdomāju, ka ir manās zināšanās daži balti plankumi, un izdomāju, ka vajadzētu papildināt kaut kādas lauksaimniecības iemaņas. Un 5 gadi neklātienē un 12. Gadā absolvēju.
Diploma darbs man bija par kukurūzu audzēšanu. Signija lauksaimniecības fakultāti absolvējot, veica bakalauru darbu par gurķu sēklaudzēšanu un gurķu veidošanas ietekmi uz sēklu ražu, kas palīdz viņai kvalitatīvāk veikt viņas ikdienas darbu. Spilgtākās atmiņas visiem droši vien jau ir no sēdēšana pie līpnītes kabinetiem vakaros pie augšņu monolītiem, bet, protams, universitāte deva tādu pamatskatījumu, kas ir augi, kā viņi aug, kādas ir viņu slimības un kukaiņi iespējamie. Un tas arī ir tas, kas visvairāk ir šādā siltumnīcā vajadzīgs. Jāiet mācīties lauksaimniecību, ikvienam ir, kurš vēlas ar to nodarboties, jo pretējā gadījumā var tikt izdarīts viselementārākās kļūdas, jebko audzējot ar jebkādām ķīmijām. Var piesārņot gan augsni, gan saindēties. Nu, tas viss ir pamatzināšanas par visu. To ir jāapgūst, lai to varētu darīt. Ārnis Burmistrs ir zemnieku saimniecības Vilciņi viens īpašnieks. Paralēli darbam savā saimniecībā Ārnis 1998. Gadā beidza lauksaimniecības fakultāti. Man šīs studijas gāja kopā ar praktisko pieredzi, teorija un prakse. Tad visas šīs iemaņas es varēju arī pielietot saimniecībā, kas gūtas universitātē un attīstīt saimniecību līdz tādam līmenim, kāda viņa ir šobrīd. Šobrīd apsaimniekojam 2200 hektāru platībā zemes, 4 novados, 10 pagastos. Tā kad sanāk gan attālumus braukt lielus, gan apsaimniekot lielas platības, audzējam ziemas kviešus, ziemas rapsi, lauku pupas, miežus, un daļa no platības arī tiek turēta papuvē zemes sakārtošanai. Edgars Rubauskis ir viens no vadošajiem augļkopības pētniekiem Latvijas augļkopības institūtā. Lauksaimniecības fakultāte Edgars pabeidz gan bakalauru, gan maģistratūru, gan arī doktorantūras studiju programmu un institūts viņu noskatīja jau pašos pirmajos mācību gados. Es domāju, ka studiju procesā bieži vien ir tā, ka tiek noskatīts jau cilvēks, teiksim, kas ja ir vajadzīgi pēc speciālista vai nākošā darbinieka, teiksim, tas varbūt studiju procesā, ja tas saistīts ar zinātnīgi gadījumā, varbūt vai tai skaitā arī praksē, ja gadījumā cilvēks iet praksē un tiek atzīts par pietiekamu vai perspektīvu izmantot un ielietot procesos, teiksim, saimniecībā uzņēmumā varētu būt. Un manā gadījumā Silvija Rūjas bija tā, kas man vienkārši uzrunāja, kā un tad man konkrēti piedāvāja būt Māris Krīvels palīgam. Protams, sākumā es jau biju šeit, kā saka, zemākā līmeņa speciālists, laborants, iepazinos ar visiem pamatdarbiem. Bet tas ir vajadzīgs, jebkuram izaug šādā te veidā. Edgars Rūža ir agronoms jau otrajā paaudzē, kurš sekmīgi vada lielāko zemnieku graudaudzētāju kooperatīvu Baltijā – Latraps. Latvijas lauksaimniecības universitāte absolvēja 1991. Gadā ar specialitāti agronomijā. Mēs, lauksaimnieki, esam tādi viena no svarīgākajām cilvēces sastāvdaļām, kas darbojās, lai būtu labs noskaņojums, kad vēders ir pilns. Un, jā, šobrīd tiešām tā lauksaimniecības attīstība Latvijā ir ļoti strauja, varētu teikt, un mēs redzam milzīgu perspektīvu. Un pilnīgi droši esmu pārliecināts, ka katrs, kurš beidz lauksaimniecības universitāti un ir ar sirdi lauksaimnieks un arī saprotošs cilvēks, vienmēr būs darbs un labs darbs, un to mēs arī zinām, ka ļoti labi apmaksāts darbs šobrīd ir lauksaimniecībā. Tā ka perspektīvas ir ļoti lielas un tik uz priekšu. Lolita Landmane lauksaimniecības fakultāte absolvēja 1996. Gadā ar specialitāti lopkopībā. Šobrīd viņa ir zemnieku saimniecības meškalēģi īpašniece, kura ir savu saimniecību izveidojusi pilnīgi no nulles un balstoties uz iegūtajām zināšanām lauksaimniecības fakultātes studijās. Pašlaik meškalējos ir jau 300 aitiņas.
Nu, tas bija mans jau dzīves mērķis, jau 15. klasē, zināju, 12. ka es beigšu, es vienkārši iešu uz lauksaimniecības universitāti un studēt un atgriezties atpakaļ savā saimniecībā. Zināšanas tiešām es daudz ieguvu, vai ne? Un tas man dzīvē ir tik daudz es esmu, kā lai saku, praktizējuši tās visas zināšanas, vai ne? Un, protams, nu, es teiktu, nu, tiešām vajag iet latviešu jauniešiem, nu, vajag iet mācīties, vai ne, un studēt, un nebraukt uz ārzemēm, vai ne, un te pat ir darbs, vai ne. Līga lauksaimniecības fakultāte absolvēja 2013. gadā un pašlaik paralēli darbam savā zemnieku saimniecībā Līcīši turpina mācības maģistratūrā. Ir tā, ka nu, kopumā, varbūt tās par tādu kopumā, par lauksaimniecību, par vispārīgi to, kas ir tās iespējas, arī visādi, teiksim, tie projekti, un kādas ir iestādes, un kur var iet, un kur var griezties, un tādas lietas. Nu, man laikam ļoti patikās, ka es braucu Erasmusā, izmantoju tātad, es aizbraucu uz Varšavu, un tāpat tās arī uz visādiem kursiem, tur mēs braucām pasniedzēt degolu, par cūkām mācīties uz Zviedriju, un mēs smējāmies, mums bija cūku nedēļas, un tad no rīta līdz vakaram. Un, nu, tā bija ļoti interesants tādas lietas, tāpat kaut kādi semināri. Tāpēc manā skatījumā ļoti svarīgi izvēlēties to jomu, kurā tiešām grib strādāt vai kura interesē, un tai arī vairāk ievērsties. Vizma Siliniec ir apzināti gājusi uz savu mērķi. Sākumā iestājusies tehnikumā, pēc tam apguvis zināšanas lauksaimniecības fakultātē, kura pēc viņas domām ir kā dzīves skola, kur cilvēks nobriest un sāk loģiski domāt. Es uzskatu, ka katram cilvēkam ir jādara tas, ko viņš māk un ko viņš saprot. Ka nevar tā iedomāties, pēkšņi šodien es iedomāšos, ka es gribēšu būt kaut kas cits. Ja? Ja es esmu uz to gājusi, un es esmu apzināti visu. Es esmu apzināti iestājusies zootehniķu smiltnes tehnikumā, es esmu apzināti iestājusies lauksaimniecības akadēmijā zooinženieros, un es arī apzināti praktiski visu mūžu arī strādāju. Līdz pat šai dienai strādāju, teikšu tā, pa zootehniķi. Un man liekas, ka es šo profesiju ļoti labi saprotu, un es domāju, ka man arī samērā labi padodās tas viss. Un es domāju, tas ir pats galvenais. Jādara tas, ko tu māk un saproti. Latvijas augu aizsardzības pētniecības centra valdes priekšsēdētāja Regīna Rancāne lauksaimniecības fakultāte beidza 2004. Gadā. Tas spilgtākais, kas ir palicis, noteikti tas daudzveidīgais mācību process, tas, kas tika iegūts, kontakti ar daudziem vērtīgiem cilvēkiem, interesantais brīvais laiks, kas tika pavadīts Jelgavā, un to karjeru varētu teikt, ka es sāku veidot otrajā kursā. Tad, kad es izvēlējos savu bakalaura tēmu zālienu slimībām golfa laukumā, un tam sākās manas gaitas augu aizsardzības jomā, un profesora Bankina ieteica nākt uz šo iestādi, kura ir specializējusies tieši augu aizsardzībā, un tā manas gaitas sākās šeit un arī turpinās nu jau gandrīz 12 gadus. Vadošie lauksaimniecības speciālisti uztver, ka šogad agronoms ir ārkārtīga prestiža profesija un trūkst cilvēku šajā jomā tāpat kā lielākajā daļā citās lauksaimniecības nozarēs. Jā, tie ir patiešām speciālisti arī, kas zina, kā dārzeni izaudzēt, kas zina, kā strādāt siltumnīcās un šo darbu vadīšana, darbu organizēšana. Tā kā tas ir viens no pamatiem, ka šie speciālisti ir vajadzīgi, būs vajadzīgi, un Latvija tomēr nosacīta vairāk vai mazāk ir šī agrārā valsts, un šie speciālisti būs vajadzīgi visu laiku. Lauksaimniekiem ir vajadzīgi ļoti speciālisti, ne tikai lauksaimniekiem, bet arī laukiem, jo tehnoloģijas iet uz priekšu, ir dažādi risinājumi, un jo ir spēcīgāks saimnieks, jo ir spēcīgāks, zinošāks lauksaimnieks, jo ātrāk un daudz efektīvāk var strādāt ar jaunajām tehnoloģijām, ar jaunajiem šķirnēm, ar jaunajiem agregātiem, kā rezultātā mēs tikai tādā veidā ceļam lauku un pašu saimniecību labklājību. Skolniekiem, kas domā par savu karjeras izvēli, es teiktu, padomāju par priekšu par to, kas jums patiktos. Padomāju par to, ko jūs labprāt darītu. Jo no vienas puses ir tā, ka ja es šeit strādāju,
Dažkārt man liekas, ka tas ir hobijs. Jā. Un, ja saka tā, ja par hobiju vēl kāds maksā, tas ir ļoti labi. Nu, es teiktu, tā ir katra sirds lieta. Kas uz ko velk, vai ne? Man, piemēram, lopkopība. Bet, nu, es ieteiktu, nu, ar dzīvniekiem ņemties. Nu, tas ir, nu, tas ir sava veida, nu, hobijs. Vienmēr padomājiet par to, kas notiek pasaulē ar iedzīvotāju skaitu. Viņš jau nemitīgi aug un pārtika vienmēr būs tā, kura būs cilvēkiem vajadzīga. Un es ieteiktu skatīties tos neaizpildītos robus Latvijas lauksaimniecībā. Tieši ir tādi, par ko mēs varam tieši paaugstināt to Latvijas koproduktu un arī mācīties to, kas visvairāk mums ir vajadzīgs, kas pietrūkst šeit. Studentam ir jābūt gribošam uzzināt, kas tad ir lauksaimniecība, jo nu, tajā laikā, kad studēja, svarīgi ir, kad kaut ko nedaudz par to saprot, lai varētu to informāciju paņemt un paturēt pie sevis, nu, lai varētu pēc tam izmantot, jo nu, bez intereses par lauksaimniecību īsti nav jēga mācīties. Es domāju, ka jauniešiem, kas iet uz lauksaimniecības fakultāti, vajadzētu ņemt vērā, kad studiju procesā ir ārkārtīgi daudz iespējas, kā izglītoties ne tikai esot lauksaimniecības fakultātē, bet arī braucot ārpus uz ārzemēm, uz citām mācību iestādēm, jo atbalsts, ko var saņemt pašlaik studenti, ir ārkārtīgi plašs. Varbūt cits saka, ka pilsētā ir tā īstā dzīve, bet man liekas, ka mēs laukos, ka mēs izbaudam to visu, kas notiek vispār. Protams, mēs arī braucam uz pilsētu un redzam, bet man tā gribas teikt, ka tā visa tā īstā dzīve ir šeit. Pirmkārt, tāpēc, ka viņi ir mazliet lēnāka. Man gribas teikt to, tie jaunieši, kas paliek laukos, viņi ir ļoti gudri, un viņiem jābūt ļoti gudriem. Viņam jābūt ne tikai lauksaimniekam, viņam jābūt finansistam, viņam jābūt ir pietiekoši spēcīgam ekonomistam, viņam jābūt arī tehniski ļoti spēcīgam. Protams, absolvējot lauksaimniecības universitāti, ne jau visi strādā uz lauka. Ļoti daudz tāpat tā sēž birojos un palīdz atkal citiem ar saviem ieteikumiem. Galvenais jau ir tas, ka cilvēkam ir vēlme, kad ir gribēšana uzzināt kaut ko jaunu, iemācīties, gūt pieredzi no pieredzējušākiem kolēģiem un ir tā uguntiņa acīs. Tas tomēr ir pats galvenais. Tad izvēloties studijas Latvijas lauksaimniecības universitātē, es domāju, nav jābaidās, ka darbs būs netīrs vai ļoti aizvēsturis un tā tālāk, jo tā joma ir tik daudz attīstījusies, ir investēta miljardi Eiropas fonda līdzekļu pēdējos gados, un mums ir eksporta vērtība ir septiņkāršojusies, un attīstība ir tik milzīga, ka jebkurš traktors, kombains un cits agregāts, kas šeit un citur redzami, viņi ir gudrāk un spējīgāk par jebkuru vieglo mašīnu. Tā kā tur arī tās zināšanas ir vajadzīgas tai skaitā. Tā kā tas lauksaimniecības šodien un rīt ir pilnīgi atšķirīgi no tādas, kādas viņa bija varbūt 10 gadi vai vēl vairāk 20 gadi iepriekš. Tā kā jānovēl veiksmi visiem, kas izvēlās vienu vai otru universitātes virzienu Latvijas lauksaimniecības universitātē. Mēs turēsim īkšķus un noteikti šeit vai kaut kur uz laukiem arī tiksimies.